17. vispārējie latviešu dziesmu un deju svētki ir klāt, un liela daļa sabiedrības, daudzus kristiešus ieskaitot, ņem dalību tajos ar milzīgu gandarījumu un prieku, maksājot dārgu cenu. Taču kādiem rodas jautājums, vai dziesmu un deju svētki ir vērtīgs kultūras mantojums vai tieši pretēji pagānisks rituāls? Paskatīsimies! Es esmu mācītājs, satura veidotājs un reperis Dāvids Gleške. Šis kanāls pastāv, lai mēs kopīgi mācītos par visu domāt bibliski un šoreiz padomāsim par dziesmu un deju svētkiem. Un ja jums patīk šāda veida saturs, tad lūdzu ielieciet to īši gaisā. Un šoreiz es īpaši priecāšos par jūsu iesaisti arī komentāru sadaļā. Ja jūs paši ņemat dalību dziesmu un deju svētkos vai atsakāties to darīt, ierakstiet komentāros, vai jūsuprāt tā ir laba tradīcija un vēsturisks mantojums, ko vajadzētu saglabāt, vai tieši otrādi noraidīt un lūdzu pamatojiet savu viedokli. Bet ja mēs runājam par kristiešiem mūsdienu sabiedrībā, tad attiecībā uz apkārt notiekošo, kā arī draudzē notiekošo un mācīto, mums ir tikai trīs rīcības veidi, kā mēs varam izvēlēties rīkoties. Un pirmais no tiem ir pieņemt to, kas notiek, un iesaistīties tajā. Otrais ir to noraidīt, tad atturēties no tā un aicināt arī citus tajā neiesaistīties. Un trešo varētu nosaukt par pestīšanu vai pielāgošana. Tas ir, kad mēs konceptuāli pieņemam kaut ko, kas ir jauns, piemēram, sociālie tīkli, piemēram, repa mūzika, un mēs sakam, mēs to varam paņemt un to varam pamainīt un lietot to Dieva godam. Nu lūk, šīs ir mūsu trīs opcijas, izvēles, un es gribētu, lai tādā gaismā mēs arī paskatītos uz dziesmu un deju svētkiem. Un iesāksim ar pašu sākumu, ar dziesmu un deju svētku izcelsmi, un vairums no jums jau to zināt. Latviešu dziesmu svētku saknes ir kristīgas un gaišas, tās ir meklējams 1874. Gadā, kad notika pirmā dziesmu diena Dikļos, latviešu dziesmu diena Dikļos. Tā notika mācītāja Muižas dārzā, un tur piedalījās aptuveni 120 dziedātāji. Šo pirmo dziesmu dienu rīkoja Dikļu draudzes luterāņu mācītājs Juris Neikens, kurš arī uzskatāms par dziesmu svētku tēvu. Kamdēļ šī dziesmu diena notika zem klajām debesīm, jo tajā reģionā priekš tik liela cilvēku daudzuma nebija atbilstošu telpu. Pēc šī vēsturiskā notikuma Juris Neikens rakstīja izlaidumā Ceļabiedrs. Prieks bija jau skatīt tos sveikus tautas dēlus, kas ar saviem vadoņiem kopā kādi 120 vīri lielās telts priekšā klusu sastājās. Bet kad tie visi vienā korī Dievam par godu un savai tautai par liecību, to varenu Lutera dziesmu Dievs kungs ir mūsu stiprā pils četrām balsīm dziedāja, tad klausītājiem sirds līdz uz augšu devās svētku līksmībā. Mēs redzam, ka sākotnēji dziesmu dienas, kas vēlāk kļuva par dziesmu svētkiem, tika rīkot un organizēt, lai cilvēki un ticīgie varētu kopīgi sanākt dziedot dziesmas, pagodinot Dievu mūsu radītāju, vienīgo Dievu, kurš valda debesīs un kurš dāvājas mums pestīšanu no mūsu grēkiem, un lai šīs dziesmas un šī kopīgā sanākšana būtu par liecību arī apkārtējiem cilvēkiem, cik apbrīnojami tas bija. Nākamajos gados šīs sadziedāšanās turpinājās dažādās mazās pilsētās un ciemos – Matīšos, Rūjienā, Smiltenē, Valkā, Kroņvircavā, Cēsvainē, Dobelē, bet tad 1873. Gadā Rīgā notika pirmie vispārējie latviešu dziedāšanas svētki. Tiek uzskatīts, ka šie svētki arī bija pirmā reize un vieta, kur publiski tika atskaņota Kārļa Baumaņa Dievs svētī Latviju, kas mums jau šodien ir zināms, ir mūsu dārgās valsts himna. Un šo himnu mēs kā tauta un katrs personīgi esam dziedājuši vairākkārt, un droši vien, ka turpināsim to darīt. Un video noslēgumā es gribu jums parādīt kādas domas, kas mums palīdzēs ne tikai dziedāt un lūgt šos vārdus Dievs svētī Latviju,
Latviju, bet arī darīt kaut ko lietas labā, lai tas tā varētu notikt. Bet pēc tam, kad Dievs sveitī Latviju bija izskanējis, zālē tika ienests arī svētku karogs ar nosaukumu Līgo. Un par šo karogu un tajā attēloto motīvu mums var pastāstīt krājuma nodeļas vadītāja, veksiloloģijas krājuma glabātāja Anita Gailiša. Un viņa saka, līgsmības, draudzības Dieva Līgo, viņa ir kā moto dziesmu svētkiem. Redzam priesteri baltās drānās, viņš stāv pie kupla ozola, te ir altāris ozolas zars viņam rokā, viņš upurē līgas dievei, lai skan dziesmas, lai latvieši vienojas dziesmās. Un es neesmu vēsturnieks, bet tā izskatās, ka 1873. Gadā šī Neikena sākotnējā ideja tika pārņemta un padarīta par pilnīgi citu ideju. Jā, vēl aizvien atļaujot arī draudzēm un baznīcām un kristiešiem iesaistīties un darboties tajā, bet jau pašā sākumā tiek ienašis Līgo karogs un tātad Dieva kristietības karogs, Jēzus Kristus karogs tika nolikts malā un sākās šo te svētku atšķaidīšana, atjaukšana, atraušana no tās kristīgajām saknēm, kā arī iepazīstināšana ar dažādām citām elgdīvībām un dievībām latviešu mitoloģijā. Tajā pat gadā jau tiek nošķirta kristīgā garīgo dziesmu koncertēšana, kas notika Domu baznīcā, un laicīgo dziesmu koncerts, kas notika Ķeizara dārzā. Kaut kas līdzīgs ar to, kas notika ar agrīnajiem kristiešiem un draudzi, kad Romas impērija sākumā tos vajāja, bet nevarēja apturēt un apstādināt, tamdēļ it kā tos pieņēma, tomēr atšķaidot mācību, atšķaidot šo te reliģisko praksi un uz laiku apslāpēja dzīvo Dieva draudzi un evaņģēlija straujo izplatīšanos zemes virsā. Goda mielastā savukārt luterāņu mācītājs Augusts Bīlensteins, pieminēdams godu, ko latvieši jau izpelnījušies domā, viņš aizrādīja uz nākamo koncertu, kurā latviešiem būs jāparādās citā, savādā un īpašā godā proti ar savām tautas dziesmām. Un tātad mēs saprotam, ka šis te luterāņu mācītājs bija tikai pēc vārda mācītājs un pēc vārda kristietis. Viņam nebija dievbības un izpratnes par dievu vārdu. Un viņš pamudināja visu šo te komiteju, gan arī visu tautu, aizvien vairāk pievērsties tautas dziesmām un nevis tam dievam, kurš tautai devis brīvību, dzīvību, elpu un visu. Un es neesmu dziesmu deju svētku eksperts, un tieši tamdēļ es ļoti priecāšos, ja jūs izteiksiet savu viedokli komentāru sadaļā. Un tomēr es uzskatu, ka sākot jau no šīta senā laika, dziesmu un deju svētki ir kļuvuši aizvien vairāk piepildīti un piesātināti ar pagānisko, ar dažādām elgdievībām, ar latviešu mitoloģiju, ar simboliem, dziesmām, dievībām un tā tālāk. Un varbūt kādiem no jums nav nejausmas, ka latviešu mitoloģijā ir diezgan daudz dažādas dievības, kas jau daudzos citos laikos ir bijušas dažādās tautās. Jā, un arī mums vēsturē tādas ir bijušas. Un iespējams, ka tieši par tādām arī daudz no jums, kas jūs dziedat dziesmu svētku korī, vai tur atrodoties stadionā, jūs tur dziedat līdzi, bet izrādīsies, ka tas nemaz nav tik nevainīgi. Piemēram, ir Dievs Auseklis, tā ir dievība rītausmas, dievība, kurš ir cieši saistīts ar mēnesi. Ir ceroklis, kas ir lauku un labības dievs. Ir dēkli, kas ir likteņu dieviet. Jānis ir gadskārtējās atzimšanas un auglības dievība. Jumis ir druvu dievība. Jūra māte ir atbildīga par dažādām jūras izpausmēm. Kārta ir kopā ar laimu un dēklu ir likteņa dievieta. Laima ir likteņa lēmēja dievība. Lauma ir zemes un dzemdība dieva. Māra ir mātes dievība. Mēnesis ir dievība, kā sieva ir saule. Meža māte ir meža saimniece sargātāja un kopēja. Pērkons ir tā kā grieķu mitoloģijā Zevs. Viņš ir viens no galvenajām dievībām latviešu mitoloģijā. Saule ir dievība, ūsiņš, ziedoņu un plaukšanas dievība. Vēja māte ir divdabīga dievība, viņa šūpo un auklē cilvēku. Velns ir saukts arī par jodu un jupi ir dievība. Veļu māte, jeb kapa māte ir viena no nāves dievietēm. Zemes māte ir viena no nāves dievietēm latviešu mitoloģijā. Un tā tad ir ārkārtīgi daudz dažādas dievības un elgdievības mūsu tautas mantojumā vēsturiskajā, kuras no jauna tiek paceltas gaismā, slavinātas,
apzināti vai neapzināti pielūgtas, viņām tiek dejots un tā tālāk. Jautājums ir, vai ne, cik tālu mēs jau esam un vai kādiem būtu nepieciešams novilkt sarkanās līnijas. Nu, te mēs varētu runāt arī par simboliem, kuri tiek vilkti un izdejoti un nēsāti, piemēram, Māras krusts, tā ir nelaimes atvaidītājs, svētības nesējs. Draugi, šīs nav tikai latviskas zīmes, tās ir okultiskas zīmes. Tāpat svastika, ja, ugunskrusts, pērkona krusts, jeb dieva krusts, un mēs jau zinām, ar ko vēl mums svastika asociējas. Tā ir sargātāja no ļauna. Tā realizē dievišķu nodomu. Krusts taisnais, jeb dieva krusts, ir pret slimībām un skaudumiem. Jumis runā par auglību, labklājību, bagātību, veiksmu, svētību, izdošanos, un cilvēki ar to visu rotaļājās, spēlējās un iesaistās tajā. Protams, ka rodas jautājums, kas notiek mūsu tautā, un vai kristietim, vai patiešām kristietim vajadzētu piedalīties šādos svētkos. Un te atkal es varu uzdot jautājumu, un to varbūt vairāk zinās tie cilvēki, kuri ir iesaistījušies deju kolektīvos, iesaistījušies kādos koros, kuri arī ņem dalību šajos svētkos, vai arī tie cilvēki, kuri ir bijuši šajā lielajā estrādē un piedzīvojuši to un var spriest un garīgi izvērtēt, kas tur īsti notiek garīgi un cik tālu mēs esam aizvirzījušies no sākotnējā mērķa. Taču šajā gadījumā es gribētu atgādināt Pāvila vēstulē romiešiem 14. Nodaļā 5. Pantā rakstīto. Daši ievēro vienu dienu vairāk par otru, daši tur pretīm visas dienas tur vienādas. Ik viens, lai pilnīgi turas savā pārliecībā. Un, protams, ka šeit viņš runāja par kādām vecās derības likumiem un regulējumiem un tā laika kultūra esošajiem noteikumiem un kāda pie tā turējās ļoti stingri un it kā Dievam kalpojot. Un tāpēc, ka Dievbība bija viņu sirdīs, lai gan viņi bija nākuši pie ticības Kristum. Un kāda cita atkal teica, ne, mums nav jātur un jāievēro šīs dienas. Bet tad Pāvils saka, ik viens, lai turas pie savas pārliecības. Un šajā brīdī es gribētu iedrošināt un teikt, varbūt, ja tev ir stipra pārliecība par to, ka viss tas, kas notiek dziesmu svētkos, ka tas ir kaut kas bezdievīgs, ka tas ir elku dievību pielūkšana, ka tas ir kaut kas pagānis, dēmonis un tā tālāk, tad lūdzu turies pie savas pārliecības, bet neesi ātrs pazudināt un nosodīt arī citus. Varbūt, ka viņiem vienkārši nav zināšanas, izpratnes vai vienkārši nav tāda stipra pārliecība šajā jautājumā un iespējams, ka ir citi jautājumi, kurā atkal viņš varētu pārmest tev. Un tomēr, ja tev ir zināšanas par kādām lietām, kur iespējams tavs brālis vai māsa Kristu nav zinošs, tad tavs pienākums būtu nevis nosodīt, bet pastāstīt, informēt, nodot tās zināšanas, kas tev ir. Bet galvenokārt mums katram ir jāturās pie mūsu pašu pārliecības. Un tomēr es domāju, piedaloties dziesmu svētkos, nu pieņemsim kā kora dalībniekam. Manuprāt, un tas ir mans personīgais viedoklis un pārliecība, un jūs varat izteikt savas domas, ja jūs man nepiekrītat, tad tomēr tur ir arī, ka diezgan daudz dziesmas, ja neskaidri, protams, vēl, ka tur ir nakts uz dzīvi un daudz dažādas lietas, kas droši vien arī nav kristiešu dzīves un liecības cienīgi, tad tomēr tur ir vairākas dziesmas, kuras ir ļoti populāras un kuras ir emocionālas un cilvēkiem tās patīk un melodija ir skaista un uzrunājoša un iespaidīga, bet tur ir dziesmas, kuru vārdu dēļ kaut vien kristietis nedrīkstētu to dziedāt. Viņš varbūt var tur atrasties, nezinu, ja viņš tur piespiedu kārtā ir nolikts, bet viņš nevar dziedāt. Nu, kā piemēram, viena populāra dziesma ir Saule, Pērkons, Daugava, bet ir arī tam līdzīgas dziesmas. Un apskatīsim šīs dziesmas vārdus. Tās iesāka sakot, Saule Latvi sēdināja. Tātad Saule, mēs jau tagad zinām, ir arī latviešu dievība. Tur, kur gala satiekas, Balta jūra, Zaļa zeme, Latvijai vārtu atslēdziņa. Bet pats noslēgums, un tas ir tas, kur aiziet kulminācija, un cilvēki ar asarām acīs, kādreiz arī kristieši dziečos vārdus. Saule mūsu māte. Šī dievība, latviešu mitoloģijas dievība, ir mūsu māte. Un Daugava ir sāpju aukla. Tad pērkons, kas ir tā kā grieķu mitoloģijā zēvs, tas ir elgdievība, ir velna spērējs. Un noslēdzas, tas ir mūsu tēvs. Un jāsaka godīgi. Vismaz manuprāt, un tā ir mana personīgā pārliecība, cik es pazīstu to kungu, cik es pazīstu Dievu vārdu, tad dziedāt šādus te vārdus
ar lielu emocionālu gandarījumu, kopīgi ar daudziem citiem, kuri zākā tavu Dievu, izdziedāt un apstiprināt, redzēt šos mazos bērnus un jauniešus, kuri dzied, ka saule ir mūsu māte un pērkons ir mūsu tēvs, nostiprinot vēsti, kas pazudina mūsu tautu un līdzcilvēkus un laupa spēku arī evaņģēlijam, ko pēc tam vēlamies cilvēkiem pasludināt. Nu, man ir grūti iedomāties, ka kristietis var būt tādā vietā dziedāt šos vārdus un priecāties par šīm melodijām, lai cik skaistās izskanētu. Jesajas grāmatas 2. Nodaļa 8. Pantā ir rakstīts, bet viņu zeme ir arī elka dievu pilna. Viņi pielūdz paši savu roku darbu, to, ko viņu pašu pirksti ir darinājuši. To priekšā liecas vienkāršā tauta un pazemojas arī disciltīgie. Tu to viņiem nepiedos. Un, protams, ka tur ir runa par Izraēla tautu, un tajā pašā laikā arī mūsu zeme ir elku dievu pilna. Un vienkāršā tauta un disciltīgie diezgan labprātīgi arī dzied kādas tautu dziesmas par dažādām dievībām, elku dieviem, un apzināti vai neapzināti tās slavina un priecājas par tām un pielūdz, varbūt gluži nezemojoties uz ceļiem. Un tomēr, jo vairāk es par to domāju, jo vairāk es sāku saprast, ka visa šīs lietas nu nav vienkārši jautras dziesmiņas un tikai vārdi, jo aiz visiem šiem vārdiem ir kaut kāds garīgs spēks un nozīme, un gudri dara tas, kurš apzinīgi izvēlas savus soļus un vārdus un līdzdalību vienā vai otrā. Un es pieņemu, ka šobrīd arī dziesmu svētku šajā lielajā norisē ir Dievam nodevušies, Kristus sekotāji, kuri tur ir misijā, lai izmantot šo līdzīgi kā Pāvils Atēnās, lai runātu ar cilvēkiem par Kristu un sludinātu evaņģēliju un spīdētu Kristus gaismu. Tāpēc es nenosodu nevienu, bet es iedrošinu tiešām kārtīgi mūs katru padomāt gan par dziesmu svētkiem, gan par kādām citām latviskām tradicionālām lietām un padomāt, kas tad ir tas, kas mūs patiešām sajūsma un iepriecina? Kāda ir tā izcelsme un jēga un mērķis? Un kā tie cilvēki, ar kuriem kopīgi mēs kaut ko darām vai dejojam vai dziedam vai kaut ko tamlīdzīgi, kā viņi to uztver un ko tas viņiem nozīmē? Un kā mēs varētu būt par labāku liecību apkārtējiem, lai norādītu viņiem uz Kristu, kurš ir miris par mūsu grēkiem, kurš vienīgais ir Dievs, kurš ir dzīvais Dievs, kurš ir radījis šo zemi, radījis debesis un zemi, dāvājis mums dzīvību un kādu dienu mēs stāvēsim viņa priekšā. Un lai nav tā, ka mēs ar savu līdzdalību un ar savu darbību un ar saviem vārdiem un ar savu attieksmi mēs citus iedrošinām turpināt ceļu, kas ved pazušanā. Mūsu himnā ir šie brīnišķīgie skaistie vārdi Dievs svētī Latviju. Un, kad Dievs tiešām svētīs mūsu zemi, tas nenesīs tikai ekonomisku uzplaukumu un svētību. Vai varētu skatīties uz kādām citām lietām, kuras mēs varētu gūt, uz kurām mēs ceram, kuras mēs gribētu baudīt. Bet pirmām kārtām atbildēt lūkšanu būs tad, kāda pār mūsu zemi, pār mūsu tautu un līdzcilvēkiem nāks liela grēka apziņa un grēku nožēla un atgriešanās no elkiem, atgriešanās no vecajiem senču mitoloģijā esošajām dievībām un tamlīdzīgām lietām. Un pieķeršanās vienīgajam dievam, vienīgajam kungam, vienīgajam ceļam, kurš var mums dot patiesu grēku piedošanu un glābšanu caur Jēzu Kristu. Un tāpēc katru reizi, kad mēs dziedam šos vārdus, lai mūsu lūkšana ir tieši tāda, lai kur mēs ejam, lai ko mēs daram, Tēvs, svētī mūsu zemi, lai nāk grēka apziņa un grēka nožēla un atgriešanās no nedzīviem darbiem, no elkiem un elkdievību pielūkšanas un slavināšanas, un pie tās dzīves, kad mēs godājam un slavējam tikai viņu, jo tikai viņš ir cienīgs. Nu, ja jums patīk šis video, ja tas bija vērtīgs, lūdzu padalieties ar to, ar kādu savu draugu paziņu, kam šo vajadzētu dzirdēt, un vismaz parunāsim par to. Ja tu galīgi man nepiekrīti, lūdzu ieraksti komentāros. Ja tu piekrīti un tev ir savs viedoklis, lūdzu ieraksti komentāros savu viedokli par šiem te svētkiem un visu, kas notiek, jo arī man nav pilnīga atziņa par šo, un es neesmu tik labi informēts, kā droši vien vairums no jums. Bet kamēr tu gaidi manu nākamo video, tu vari noskatīties šo, kur kāda māte nepadevās un cīnījās par savu meitiņu, kuri jau uz laiku domāja, ka viņa ir puisis. Patiesība nemainās, joprojām Jēzus.